Roberto, tev Belgrada tagad jūs esat pietuvojušies bez maz Maskavas robežai. Tu kā, jāsaka, veterāns, noteikti vari teikt, kas ir jādara, lai to Maskavu līdz galam. Nu, tā kā jūs redzējat, es mazliet no pirmā reizes, otru reizi mainīju tēlu, bet tas, kas ir galvenais, es domāju, ka cilvēki, latvieši,
izdomājiet rūpīgi, ko jūs izvēlāties, lai pēc tam nebūs jānokaunas. Paldies! Paldies! Čau, Roberto! Čau visiem pirātiem! Spasībā!